Re! Viss ēters ir te! Modes manifestācija izaugusi par pašmāju tradīciju. Daudziem jaunajiem modes dizaineriem šī ir arī viena no pirmajām lielajām skatuvēm, kur parādīt savu radošo veikumu. Ierasti pandēmijas laikam šogad konkurss notika tiešsaistē. Mēs sakam tā, ka jebkurš, kas studē ar modi saistītā specializācijā, jebkurā no izglītības līmeņiem, vidējā profesionālā izglītība bakalaurs vai maģistrs var pieteikties. Un tā amplitūda ir diezgan plaša, sākot no dizaina vidusskolām, kas ir tāds 4 gadu kursa līdz pat bakalauriem, kur ir gan mākslas akadēmija, kas ir izteikta moda kā māksla, RTU, Rīgas Tehniskā universitāte, materiālu tehnoloģijas un dizains, un arī daudz citas. Un mēs īstenībā strādājam, mums jau tāds labs tīklojums ir izveidojies. Jaunākie dizaineri man pašai par pārsteigumu ir tā, ka, ja mēs rakstam saīsināti dzimšanas gadu, tad tur ir 0 un pat 0-1. Tātad 2001. Gads. Gadā dzimusi ir jaunākā dalībniece, un tas ir no 20 gadu jauna līdz pat pāri 40. Šogad konkursam saņemti 15 pieteikumi un par godalgām sacentās 9 finālisti. Starptautiskā žūrija pamanījusi, ka darbos ir inovatīvas idejas, nevis pasaulē jau esošu vēsmu atgremojums, kā arī to, ka jaunie modes dizaineri domā par dabu un ilgtspēju. Nospiedumu atstājusi arī pandēmija. Bija kolekcija vakcinētā, kur bija rotas mazu covidiņu formā, gan arī kaut kādas formas, kā meklējumi sevi uzmundrināt, gan arī citas kaut kādas abstraktas, inovatīvas formas, dzīves prieks. Vienu no balvām mēnesi ievietot savu kolekciju veikalā ieguva modes dizainere Elīna Grīnberga, kurai godalgotais darbs ir jau pēc kārtas 6. Kolekcija un drīz dienas gaismu ieraudzīs arī 7. Es pārstrāvu personīgi pati ņēmu tās tēmas no savas personīgās dzīves, jo tad man liekas, ka es tā kā vienkāršāk tās kolekcijas var izveidot. Un man jau gadiem ejot jau ir tas stils tāds izveidojies, jā. Man interesē klasisks stils, minimalistisks. Jauno pašmāju dizaineru idejas klātienē iepazina arī Zane Brikmane, Igors Stāts, Latvijas televīzija.